Re, viss ēters ir te! Lai arī visstraujāk COVID-19 saslimstība pieauga Eiropas dienvidos, Itālijā, Francijā, Grieķijā, arī mūsu reģionā omikrona paveidu izplatīšanās notiek agrāk un straujāk nekā COVID izplatījās iepriekšējās vasarās. Pēdējās dienās Latvijā katru dienu atklāja no 900 līdz 1000 jaunu inficēšanās gadījumu. Ko infekcijas izplatība šovasar nozīmēs gaidāmajai rudens sezonai un kā speciālisti vērtē iespējamību atgriezties pie dažādiem ierobežojumiem, mainot COVID viļņu riskus, mazinot par to intervijā ar slimību profilakses un kontroles centru. Epidemiologu Juriju Perevoščiko. Labrīt! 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 Kā jūs teikt, kurā tad fāzē mēs šobrīd esam, cik varbūt bīstamā, ja var lietot šādu terminu, tāds vasaras saslimstības pieaugums, bet vēl ne rudens vilnis pašlaik, tāds pirms rudens fāze, tuvojamies strauji kaut kam nopietnākam? Nu, redzēt, kā jau bija minēts, mēs novērojam līdzīgu situāciju arī iepriekšējos gados. Iepriekšējā vasarā un arī pašā pandēmijas pirmajā gadā. Jo ir tam savi iemesli. Dotajā brīdī mēs, ka galveno būtiskāko iemeslu mēs uzskatām, ka ir mazinājušies tie pasākumi, kuri ierobežoja vīrusa izplatīšanos. Tātad cilvēku sociāla distancēšanas nenotiek un fiziska distancēšanas arī nenotiek. Vairāki pasākumi un tad cilvēkiem ir iespējas, visas iespējas, tuvi komunicēt, un tas paaugstina izplatīšanos. Mēs zinām, ka, piemēram, dotajā brīdī apmēram līdz 10% cilvēki inficējušies ar koronavīrusu, viņi zina, ka viņi satiekās šo infekcijas avotu jau pēc saslimšanas, apmeklēt privātus pasākumus, dzimšanas dienas, svinības, dažādus pasākumus. Protams, galvenais izplatīšanas veids tur joprojām ir mājas apstākļos, bet ir arī daudz, kas inficējas ārpus. Otrais iemesls, kāpēc slimība izplatās, ir starptautiskie ceļojumi. Pagājušā gadā bija apmēram, vasarā bija apmēram 30% no visiem gadiem. Bija tie cilvēki, kuri inficējas ar Covidu ārzemēs, pašreiz ir 17%. Nu, varam rūpīgi teikt, ka ir tas, ka katrs piektais ieguvis šo infekciju, braucot uz ārzemēm vai atgriežoties no ārzemēm. Un pārsvarā dotajā brīdī šeit ir Itālija, Turcija, Vācija un Lielbritānija. Visticamāk, tur turismu plūsma ir vislielāka, bet arī mēs zinām, ka Eiropas dienvidu valstis ir saslimstība pieaug daudz straujāk nekā Latvija. Tas arī droši vien saistīts ar šo pasākumu mazāku ievērošanu, piesardzības pasākumu ievērošanu. Vēl viens ļoti būtiskais aspekts, kas varētu ietekmēt pašreizīju situāciju, omikrona variants, sadalās vairākas grupas un pakapeniski vīrus attīstās notiek mutācijas, un šīs mutācijas dotajā brīdī arvien vairāk veicinā vīrusa pielāgošanās jauniem apstākļiem, kad cilvēki vakcinēti, cilvēki iepriekš pārslimoja, bet šis vīrus, vīrusam ir parādījies divi jaunie varianti, BA4 un BA5, no tad, teiksim, 4. Un 5. Paudzes vīrusa paveids, kurš vēl straujāk spēja izplatīties sabiedrībā. Tātad infekciozitāte šim vīrusam ir lielāka, bet tas veicinā plašāku izplatīšanos sabiedrībā un arī spēja šim vīrusam apiet iepriekš iegūto imunitāte gan pēc pārslimošanas, gan pēc vakcinācijas, bet ir vēl principā pēc klīniskām īpatnībām šis vīrus neatšķirās no iepriekšējā omikrona variantiem, kas ir maigāk un neizraisa tik lielā apjoma smagus gadījumus. Bet tomēr ir vēl viens aspekts, kurš arī ir svarīgs. Cilvēki, kuri pārslimoja iepriekš šo infekciju, slimo atkārtoti. Mēs redzam, ka apmēram 15% no visiem jaunu atklātajiem COVID gadījumiem ir tie cilvēki, kuriem jau iepriekš bija pārslimošana gan ar delta, gan ar alfa, gan ar sakotnējo variantu, vai arī pat ar omikronu pirmiem variantiem. Tātad tie cilvēki atkārtoti slimu, tas arī dot iespēju šim pieaugam. Tad iemesli ir vairāki, iemesli sociālas distancēšanas mazināšana, ceļojumi, jaunais variants un iepriekšējais imunitātes, kurā bija iegūta no
pārslimošanas vai vakcinācijas pakapiniskais samazinājums. Bet vienīgais, ka šeit ir ļoti, ļoti, ļoti būtisks aspekts, ka mēs turpinām monitorēt, kas notiek ar vakcinācijas rezultātiem, ar vakcinācijas efektivitāti. Ja, protams, cilvēki, kuri bija vakcinēti sen, viņi varētu biežāk slimot. Bet slimība norit viegla veida, un salīdzinot slimības, smagu slimību gadījumu biežumu vakcinētiem un nevakcinētiem un pat letālu iznākumu, mēs redzam, ka 3-4 reizes šīs biežums ir lielāks tiem cilvēkiem, kuri nekad nebija vakcinēti pret šo infekciju. Tas pierāda ne tikai Latvijas dati, bet starptautiskie dati pierāda, ka vakcinācija joprojām ir ļoti svarīga, lai novērstu stacionēšanas, lai novērstu letālus iznākumus, lai novērstu slimnīcu paslogojumu. Mēs turpinām sekot situācijas stacionāros, neraugoties uz diezgan strauju izplatīju, vīrusa izplatīšanas līdz 30%. Stacionāros ir ļoti mērens pieaugums, kas pašreiz, nu, principā neizraisa lielas bažas, un tas varētu būt būtiskais kriterijs, vienīgais kriterijs dotajā brīdī, par papildu pasakumu ieviešanai. Ja slimnīca, situācija slimnīcas paliks iepriekšējā, nu, kā pašreiz, un nepaliks strauji sliktākā, nu, šiem pasakumiem, papildu pasakumiem nebūtu, ierobežojušiem pasakumiem nebūtu lielas nozīmes, bet tas nenozīmē, ka pašiem cilvēkiem nevajadzētu parūpēties par savu veselību, par savu tuvinieku veselību. Mēs varam joprojām tomēr ievērot piesardzību, un ja ir liels cilvēku skaits kaut kādas sabiedriskās vietas, nu nevajadzētu tur būt kopā ar citiem cilvēkiem, tāpēc, ka infekcijas avoti varētu būt apkart un var inficēties. Mēs varam lietot, ka piesardzības līdzekļi, sejas maskas vai respirātorus, slēgtās telpas, kur liels cilvēku skaits, kur ir slikta ventilācija. Ar to mēs varam paši pasargāt sevi, un ja gadījumā mēs bijam inficēti, tad mēs pasargāsim arī citus cilvēkus. Tādi elementāri pasakumi ir ievērojami, un, protams, vakcināciju, runājot par vakcināciju, ir ļoti svarīgi paskatīties, vai vakcinācijas pabeigts, uzsvērāt, vai valsts vakcinācija. Kā jau jūs uzsvērāt, tātad vakcinācija joprojām ļoti svarīga. Es pavisam īsi rezumēšu. Kā jau jūs teicāt, vīruss ļoti lipīgs, dabiskā imunitāte nav noturīga, tātad cilvēki inficējas un slimo atkal. Vismaz pagaidām, ka tā klīniskā aina norise, nu, cilvēki neslimo tik smagi, bet tas, protams, nenozīmē, ka mēs tagad varam joprojām atslābināties un uzskatīt, ka viss ir kārtībā. Vīruss ir tāpat mums blakus, cilvēki slimo, un tāpēc ir jāsargā pašiem sevi. Kā jūs arī teicāt, nu, sejas maskas, ja nav iespējams distancēties, joprojām ir ļoti efektīvas. Paldies par šo ļoti aktuālo informāciju par būtiskākā.